Nu, ko, 3 stundas starp lidojumiem un, yes, pastāstīšu par Vipassanu, pastāstīšu par to, kā gāja, pastāstīšu par to, kā izlēma. Tātad Vipassanas meditācija 10 dienas klusumā. Nopietni šobrīd runājot, es dzirdu savu balsi. Un tas ir jocīgi, un tas ir kaut kā neierasti un kaut kā, jā, es nezinu, vienkārši jocīgi, kāpēc es runāju. Tikai tu 10 dienas esi noklusējis. Un, protams, ir mazliet tāds lēnumiņš ieslēdzies, tāds foršs, tāds, tāds ļoti, ļoti milzīgs, liels piepildījums. Vienkārši labi jušanās tādā wow līmenī. Bet viņa ir tāda iekšēja, viņa nav tāda tāda, paldies, es esmu tik laimīgā. Viņa tāda, nezinu, neizsakāma, šobrīd nenoraksturojama. Un jā, pastāstīšu gan par dažām detaļām, noteikti pēc tam komentārus skatīties vienalga, kur jūs šo skatīties, vai jūs esat podcastā vai YouTubeā. Atrakstat man, uzprastat jautājumus, es noteikti atbildēšu, bet Vipassanā ar 2S, 10 dienu klusā meditācijas praksa, man liekas, ka viņi sauc par Silent Retreat, kā mēs visi iesmējam, ka tas nav Silent Retreat, tas ir Silent Prison, jo reāli, fiziski 10 stundas dienā meditēt ir, tas nav tā, wow, man jumta norāv no ekstāzes, tas ir, man sāp kāja, tad man sāp kājas augšdaļa, apakšdaļa, pēda, mugura, rokas, jebkuri visādi locekļi, kurus tu agrāk neapzinājies, sāk stāpēt. Un tas ir milzīgs pārbaudījums tieši ķermenim. Ja no sākuma pirmās tā praksa mainās, pēc 3 dienām viņa mazliet papildinās, mazliet pieliekās klāt. Un, ja tur pirmās dienas tu vēl varēji sēdēt kustēties, tad pēc tam jau nākošās dienas ir tā, ka tev 3 reizes dienā ir jāsēž pilnīgi, tā kā stundu katru reizi, 3 stundas kopā dienā, jāsēž pilnīgi nekustīgi. Un cilvēks ar mūsdienu domāšanu, visu, kā viņš strādā, dzīvo, visu laiku ir distracted, ja? Lai tu nosēdētu pa 10 minūtes nepakustoties, nepakasot, kaut ko nedarot. Tas ir vienkārši, tas ir ļoti, ļoti grūti, un tīpaši, ja pirmās dienas man bija pat tā, ka man besīja, ka citi tur apkārt kaut ko knosās, ja, un es sēžu diezgan mierīgi, tāpēc tu pamanīsi, ka tu pats daudz gribi knosīties, ja, un kaut ko pakustēties, pakrakšķināt kaulus un vispārējo. Un tas no tādas fiziskās puses, bet jā, aiziet apakaļ, man bija jautājumi par to, kā es izdomāju. Es šo praksi jau ļoti, ļoti sen, tikai es tikko sāku meditēt, cilvēki, kas man apkārt bija, viņi bija darījuši kaut kur nejauši. Es atceros, ka es biju tikko pie tāds garīguma kaut kur pieķērusies, un mans darba kolēģis bija Britiša kancelā Vietnamā. Un es saku, nu čau, un kaut ko, nu kā iet, viņš, es tikko atbraucu no 10 dienu meditācijas retrīta, un es tā, es gribētu kādreiz tik brīvi runāt par meditāciju un kaut kādām garīgām praksēm, un ten es esmu pilnīgi brīvi runāju, tā kā visas lietas pēc 10 gadiem arī piepildās. Bet jā, bija cilvēki vienkārši, kas apkārt to bija darījuši, ko viņi saka, 10 dienas, tev ir, nu, tu nedrīkst ņemt neko darīt, ne lasīt, ne, nezinu, klausīties mūziku, rakstīt, neko tādu, nekādas prakses, tu meditē, es nevarēju, kaut gan es biju paskatījusies, bet zini, ka tu paskaties un ka tu neredzi, jā, es biju paskatījusies to, jā, ka 4:00 celies, 9:30 lai celt, jā, kad jāiet gulēt, bet es nebiju saskaitījis par stundām, ka to 10 stundas tiešām dienā ir fiziski jāsēž un jāmeditē. Tas bija man tāds. Un tas bija no tiem, kur kārtējo reizi es smējos. Es gan tagad tā senās teikas, bet es gribētu visu dienu meditēt, sagrāk, es visu dienu gribu jogot, tad tu aizbrauc uz jogas skolotāju treniņu, jo, certifikātu, un tev visu dienu ir jājogo un viss tev sāp, tad tu saproti, ka nē, tu tomēr negribi to visu dienu darīt, tu gribi to darīt varbūt 1 reizi dienā, 2 reizi dienā, tik cik tev patīk tās lietas, un mērenībā ir visa tāda wow lieta, jā, bet jā, un es jau tad gribēju, bet es biju aizbraukus uz Sadgurošumu, un tur mums iedeva tādas ļoti spēcīgas prakses, elpošanas, tur čantošanas, jogas, pozas, un viņas bija jāpilda 2 reizi dienā, un Vipassana ir tieši par to, ka tu visu atmet,
un aizeju viņu tajā, ko es pastāstīšu mazliet vēlāk par to metodu, aizeju tajā viņu metodē tā kārtīgi iekšā uz tām 10 dienām, un pēc tam izlēmu, dari, nedari, bet es biju kaut kā, es negribēju atdot to, ko es biju uzsākusi, līdz ar to es sapratu, nav laiks, un to, ko es praktizēju pēc atguros, ko es 3-4 gadus nopietni katru dienu praktizēju, un tā man bija ikdienas praksa, tā kā tīrīt zobus, es negribēju pārtraukt, tad es to biju pasana nemērķēju baigi, bet viņi tā vienmēr kaut kur te ausu galiņā bija. Un kaut kā šogad es skatījos atkal uz to, ko es esmu salikusi bišķiņ pie sienas, kaut kādas vecās vision board bildes un visu kaut ko tādu, un es domāju, ļēns, bet šis vēl tā kā, nu mazliet te ir, viņš kaut kur deg, un es domāju, nē, nu es ik pa laikam jau biju pastījusies tajā mājaslapā, viņiem ir tie centri apkārt pasaulē, var braukt, kur gribi, jāskatās kursu datumi, un 10 dienas arī vienmēr, kaut kas mūždien ir ieplānots tajā 10 dienu pa vidu, kaut kas ir ielikt šajā dienā vai tajā vai kaut kādā, ja, un tās 10 dienas atvēlēt, izmeklēt un tad vēl pieteikties tajā kursā un tikt iekšā, jo tur ir arī gaidīšanas rindas parasti, jāizpildās diezgan ātri. Arī tas tā viss tā, lai saliktos, bet šoreiz, kas bija ļoti, ļoti interesanti, es braucu uz Glastonbury uz Angliju strādāt un skatos, un es pasīju uz tā, varbūt Anglijā kaut kur ir, un skatos tieši pēc divām dienām, kad mums beidzās darbs ir šis kurs sākās, tas baigi ideāli būtu aizlido, pastrādā, divas dienas atpūties no darba un pēc tam 10 dienas klusumā, forši vai ne? Un es nezinu kā, jo es pēc tam arī runāju metinēm tur, bet es pieteicos, man pēc 3 dienām atnāca atbildi, ka jā, ka tu esi tajā gaidīšanas listē, tava kārta ir pienākusi un tu esi iekšā kursā, un es tā, oh, wow! Jo tas parasti kā ātri nenotiek. Man bija iepriekš bijis tā, kad es biju pieteikusies, man bija atnācis, nezinu, tur 2 dienas iepriekš, kad hei, jūs esat pieņemti, un es tā, nu labi, es vairāk nevaru, es netieku vairāk, man citi jau plāni, ja. Tā kā, jā, tas bija tā diezgan tā, wow, es tā, ok, šis tā kā nav ceļa atpakaļ, ja tas tev tā, hops, rekur, ātri ir, brauc, viss notiek, tev ir gatavs, jā. Un, protams, pirms braukšanas bija tās mazliet, kad varētu tomēr nekapt tajā vilcienā, varbūt tomēr man bija biļete arī apakaļ jau uz Latviju tieši pēc festivāla nopirkt un var jau kaut kad citreiz, vai ne? Kaut augustā, septembrī, ziemā, nezinu, nākošu gadu, viskaut kad, ja? Bet es kaut kā tā ir mierīgi, es tā nekas brauc un skaties, un ja nesanāks, ja nezinu, ja pirmā diena, otrā dienā tev nepatīk, trešā diena, tad nu nekas nebrauc mājās, nu tā kā viss. Un otrs man arī drausmīgi gribējās uz dziesmu svētku noslēgumu koncertu, tāpēc es esmu te vispār ārpus lidostā, gaidu lidojumu uz Latviju vēlāk, un baigi gaši no rīta skrēju prom no centra, tieši mums bija 11. diena, jo 10 pilnas dienas tev ir jābūt. Jā, pati vipassana, rekur 7 minūtes, 8 parunā, bet pati tā praksa un pats tas viss. Vai grūti ir izstāstīt, tas ir kaut kas, ko es pieredzēju, tas ir kaut kas, ko es paņemu sev kastītē, lādītē, tas ir sajūtas, tie ir tādi pārdzīvojumi, piedzīvojumi, iekšējas izjūtas un tādi aha momenti, kas ir tiešām ļoti... Es viņus mēģināšu izstāstīt, bet viņi noteikti neizklausīsies tik wow, kā viņi ir man iekšā, kāds parasti ir, bet... Pirmās dienas praksa ir vērot savu elpu, un tā ļoti atšķirās no tā, ko es esmu iepriekš mācījusies, un tas ir dažādas praksas, nav ne sliktas, ne labas, bet ļoti forši bija salīdzināt efektu tieši tajā, nevis hei, es izlasīju grāmatā, ir šāda praksa A, ir šāda praksa B, man liekas, ka B ir labāk, ir es A biju mēģinājusi, un tagad man ir B, un tagad es tiešām zinu, kā es viņus varu salīdzināt savā pieredzē, nevis blā, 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 ismā. Un tas ir, ka es atkal un atkal vienkārši paņemu un atkārtošu, un vienmēr tie, kas man klausās, dzirdēšu, ka beidz filozofētai dari, tad, kad būs izdarījis, tad tev būs savu pieredzi, un tu varēsi teikt, kā tas ir tev, nevis kā tas, jo katru mūsu pieredzi mēs bijām, piemēram, mēs bijām, visi bija 6 meitenes, katrai mūsu tā pieredze pavisam, pavisam citādi, mēs nākam no citāda background, dažādām valstīm, dažādiem pieredzēm, dažādiem, kāpēc mēs esam tur, līdz ar to tā pieredze tur ejot cauri ir dažāda, tāpat tam arī manējā, ja. Un tad, kas tad ar to mani pieredze bija? Tās pirmās dienas to vērojot to elpu, man bija ļoti forši, ļoti viegli, tāpēc, ka tas ir kaut kas tā, pie kā es dabīgi nonācu, tad, kad es pārtraucu tās prakses, ko es praktizēju pēc sadguru ašama, iemācītās, man vienkārši vienā brīdī bija tāds, viss, es vienkārši gribu sēdēt klusumā un elpot. Un tiešām viņa bija tāda dabiska, un tas jau, es teikšu, tad, man liekas, ko es varētu būt 2 gadus noteikti,
Es vienkārši sēžu no rītiem klusumā, elpoju, sakoju savai elpai un līdz ar to, tad, kad es aizbraucu turien, un tā bija tā pirmā praksa, tā, forši, man patīk, un man sanāk, un man ir viegli. Un varbūt, kad es biju dažreiz pieredusi pakontrolēt to elpu, pavilkt garāku, īsāku, tad šeit bija tiešām tas noteikums bija vērot savu elpu. Un kas tas tāds most profound tajā moments bija, kad skatīties uz to, kas nāk, nevis sagaidīt kaut ko. Un tas tik ļoti vienkārši izcili valkās visur kopā ar dzīvi, ar to, ka mums gribas tā, nu kā tev, piemēram, ja mēs varētu runāt ja tajā dienā, ka mums tā praksa, nu kā tev bija praksa, un man bija tāda elpa. Tērā paceļamies. Man bija tāda elpa, ja, vai man bija šī tāda elpa, un tad tu dzirdi, ka kaimiņam ir tāda elpa, un tad tev liekas, ka tev arī jābūt tādai elpai, un mums ir šie dažādi šīs prāta spēles, ja, un tad, kad tu vēro elpu, tiešām vēro, tad tev nav šī ekspektācija, kādai viņai ir jābūt dziļai, saklai, nezinu, tur kaut kādai sajūtai, siltai, augstai vai kaut kam nav. Un otrs, protams, bija tu vēro elpu, un tad, kad tev nāk domas, tad domas tu nevis bīdi prom, bet vienkārši, ok, doma, es nāku apakaļ pie elpas. Ļoti daudzās meditācijas es jums to arī mācu, un mēs to strādājam. Vienalga, vai tā ir kontrolēta elpa, 4 sekundes ielpa, tur 5 izelpa, un vai arī tā ir vērošanas, ja, prakses ir. Bet atkal, štruns par praksēm un filozofiskiem terminiem, ja, kas ir tavā pieredzē. Tad jā, tā man tā pieredze bija tāda forša tās 3 dienas, jo tas tiešām man patika, un tad nāca vēl turklāt mazliet tādas niansītas, ko un kā tur darīt vēl citādāk. Un tiešām es izbaudīju, bet tas sēdēšanas process vienkārši, ak, Dievs, nu tā viss sāp, man liekas, vienkārši tev pāriet. Ja no sākuma sāpē muguri, tad pēc tam sāk sāpēt ceļgals, un tad tas ceļgals sāpē laikam tik daudz, ka tu vienkārši tev vairs nejūti, ka tā muguri sāp. Un es biju pēc jau vēl tā prātā pierakstījis, ka vajag pretsāpu krēmu paņemt, nopirkt, bet, protams, ātrumās krienots turien aizmirs, un es to otrajā dienā nožēloju. Tas ir noteikti, ja tu brauc turien packing list. Un kāda bija salīdzinoši ar to, ka tad, kad Sadguru ašramā, es 7 dienas arī sēdēju klusumā, mums bija 2 mēneši sagatavošanās periods, kur mēs jau katru dienu 3 stundas sēdējām meditācijā. Līdz ar to tas bija vieglāk, varbūt šeit es nebiju, tīpaši pēc festivāla, kurš biju nostrādājusies, ja es biju pavisam citādā, es nebiju sēdējis meditācijā. Tagad tas bija pārbaudījums, un tas ir arī kaut kas tāds, ko... Kam var sagatavoties, kam tev ir, tu vari būt gatavs tam, un tev var būt tas vieglāk. Tev nav jāiet tam ceļam cauri, ja, lai kaut ko baigi, šausmīgi pārdzīvot. Tā. Un pēc tam nāca meditācijas praksa, kur tu vēroši sava ķermeņa sajūtas. Šis arī ir ļoti interesanti, jo es beidzot ritīgi sapratu to sajūtas emocijas, baigoju starpību. Un sajūtas tieši tādā, kur tev kaut kas pakasās, kur tev kutu, piemēram, es tagad jūtu man vēši te ar matiem kutinu, un mēs sēdējām iekšā visu laiku, un tas ir arī ļoti interesanti, kad tiešām ārā tās sajūtas ir pavisam citādas, tāpēc, kad ārā ir visādi citādi objekti, kad tu sēdi iekšā, tu jūti tiešām sevi. Un atkal tas ir pieredzes tādā momentā, tā kā, hei, kā es to pieredzu, kas ir mana pieredze, ko es jūtu, cik ilgi es varu palikt pilnīgi nekustīgi, kur man ir sāpes, cik viņas ir plašas, kā viņas pārvēršās, ja, kā viņas, kur intensitāte, vai viņas sarūk, vai viņas, un viss pie kā es uzreiz automātiski gribu kustēties. Un tas bija tāds atkal, ka tu tajā sēdi 3-4 dienas, tas ir pavisam citādāk nekā to stāstīt, izstāstīt, teikt, lai tu to dari, tas ir tādā pavisam citā līmenī, jo tas ir ķermeniskā līmenī, tu to pieredzi. Un viena no ritīgi no tādām wow lietām man priekš savas personīgi bija, kad es biju lasījusi un, zinu, praktizēju, tad, kad tu praktizē alternatīvo elpošanu, viena nās, otra nās, un mums ķermenis 40-45 minūtes katru reizi maina elpošanu caur vienu nāsti, caur otru, dažreiz elpojam caur abām brīvašībā, kā mums ir enerģijas ķermenī, un, ja ir, nezinu, tur iesnes vai kaut kas, jā. Bet es piefiksēju to brīdi, kad es tiešām vēroju to elpošanu, es piefiksēju to brīdi, kad viena nāsti aizvarās un otra atvarās, un tā kā tev nomainās tā elpošana, tas bija tā, ha, re, kur ir tas, ko es lasīju, es zināju, un tajā momentā tev ir tas nav pat par to, ka tu, es šo pieredzēju, bet tas ir, jā, tas tā ir, tas vairs nav tajā laukā, kur
tā tam vajadzētu būt, mans prāts tā zina, jo viņš ir lasījis grāmatā, un tas ir tas wow moments visā tajā arī tajās 10 dienās, kad tur nav tāds, hei, tas, hei, šitas tur ir vienkārši, es to pieredzēju, es to sajūtu, es to, man bija arī ar ceļgalu bija ļoti interesants, jo es biju apsēdusies, un es vienkārši nevaru tā nosēdēt, un es zinu, es pat uz moču nevaru tā ilgi nosēdēt, jā, un tā, un, bet es tā, un es biju paprasījis jau varbūt, ka es varu sēdēt un atstādēties pret sienu un ar izstietām kājām, jo es gribēju tiešām to mieru, ko tu jūtu meditācijā, tad, kad tev nav viss šis, jo pārējās ķermeņa daļas kaut kā var regulēt, tas ceļgals ir tāds, ko es parasti tāds, nu, šausmīgi sāpīgs. Es domāju, labi, bet nu es pamēģināšu, kaut kā es netiku pie tās skolotājas paprasīt ritīgi un es tā, bet tev es pamēģināšu, varbūt, ka šis arī ir mana prāta, kaut kāds izdomājums, kad es to nevaru izturēt, jo tas bija tas, kas man bija arī jāsako līdzi ar to, ka es sajūtu kaut kur sāpes un nevis padarīt viņas vēl lielākas ar to, kad es izdomāju, cik šausmīgi tas ir slikti, kāpēc es kādreiz to vietu savainoju, man vajadzētu vairāk vingrot un viss tas te mentālā caurei, kas iet, ja, bet vienkārši tā, oh, šī vieta ir jutīga, oh, šeit es jūtu intensitāti, šeit es jūtu karstumu, augstumu, šeit es jūtu, ka man tā kā dursta, ja, un viss. Un tas nav slikti, tas nav labi, vienkārši visu to sajust, un atkal trīs dienas sežot šādi, tev ir tāda pavisam cita pieredze, nekā vienkārši par to lasot vai domājot, jā. Un jā, un es sēdēju, un es sežu ar to ceļgalu, un sajūtu pēkšņi vienā brīdī, tiešām tā kā tā sāpe ir, bet viņa vairs nav tik neciešama intensīva, kāda es viņu biju uztaisījusi, un kaut kas pamainījās. Un hei, es varu nosēdēt. It's okay. Kur es vēl sev meloju? Un šis ir, ko es esmu gan daudzas gadus mācījusies, gan mācījusi, stāstījusi, jums dalījusies, ja, bet to vērošanu, to sevis, tā kā, kur es sev kaut ko iestāstu, kur tā ir patiesība, kur tā ir tiešām mana pieredze. Un jo pēdējās dienas bija tā, kad es biju samocījusi otru ceļu, un tur tiešām nebija tāds. Tur es centos, mēģināju, jo otrs ir atkal skatīties, vai es necenšos aizstumt prom to sāpi, un šeit arī tas ir arī par sajūtām, ja, vai par emocijām, kas rodās, vai es necenšos to aizstumt, apspiest, vai es tiešām es varu viņu novērot, un tad, ja es jūtu, kad ir būt arī pret sevi iejūtīgai, iecietīgai, un hei, pietiek, tagad es iztaisnošu, iztaipīšu kāju. Un šis ir tāds, it kā liekas, what the fuck, kaut kāds parasti, vienkārši mēs te runājam par ķermeni, sēdēšanu klusumā un tāds, bet viņš viss tev reāli tajās dienās sasaucās ar visādām, protams, miljonas domām, kuras tev nāk. Nedomājot, ka pēc trīs dienām tev vienkārši prāts kaut kur vienkārši pazūd, un tev nekā tur nav. Tev nāk un nāk vēl vairāk visādas domas, bet tas ļoti tajos brīžos sasaucās ar to, ka kā šis ir dzīvē, kā es šo daru. Un tajā situācijā, kurš šo praktizē, un kā es šo praktizē, un kādu bildi es sev uzbūvēju prātā par šo konceptu, par to konceptu, ja. Un jā, tā kā tāds ļoti, ļoti liels pārbaudījums. Vakaros ir tāda diskursa, jeb tas skolotājs, kas māca, tie ir ieraksti no, mums bija vismaz no 91. Gada, no tāda, laikam diezgan ordināli, tā aizsācēja, kurš atkal sāka popularizēt Vipassanu. Un ir tie centri daudzie pa pasauli dēļ, viņi izveidojušies šobrīd. Un viņš tiešām tāds, viņš māca budas mācību, bet bez budisma kaut kādiem rituāliem vispārējā. Tur nav nekāds kišmiš un nekur budas bildes nav, ja? Bet viņš pēc budas dzīves un viņa tās pieredzes, tās prakses, šis ir uz tā balstīts. Un tad viņš vakarā arī stāsta, tur mums ir tāds video ieraksts, runā par dažādām tēmām, kur tev vakal intelektuāli, bišķiņ kaut kur pastiep smadzenes un ir dažādiem stāstiem un smieklīgiem un foršiem. Un tā kā jā, un tas bija jau tāds vakarā, nu kur ir mans Netflix, jā, jo tad tu vari tā kā nemeditēt, tu vari sēdēt, skatīties, jā. Tā kā bija arī tāda daļa, jaukākā daļa. Cilvēki izturēt 10 dienas un... Un būt atpakaļ un būt tajā wow sajūtā, tādā foršā, kā es no rīta rakstīju, abundance, bet tādā patīkamā pārpilnības piepildījuma sajūtā. Bet jā, cilvēki, mēs, kad ienācām istabiņā, es teicu, mums sešas meitenes, mēs tur četras uzreiz sapazināmies, tur ļa-lā-lā, un tad pēc tam bija tās otras divas, es pat neredzēju, tikai no rīta piecēlāmies un bijām jau klusumā, un tad tās 10 dienas, tad tur...
čubinies, jo skatīties tu nevar, runāt tu nevar, neko tu nedrīkst darīt, jā. Bet dzīvot visi kopā un kopā mēs bijām, man liekas, es domāju, ka mēs bijām kaut kur ap 80 cilvēkiem, varbūt varētu tā būt, plus mīnus, nezinu, apmēram, jā. Vairāk sievietes, man liekas, bija nekā vīrieši. Vai arī mums bija lielāka zāles daļa, nezinu, mums bija atsevišķi, tā kā, pa pusītēm. Un tad pēdējā diena, desmitā diena ir, kad jūs varat runāt visi, un tajā desmitajā dienā ir itīgi forši, jo tad ir tāds, jē, mēs izturējām, cik forši, un katrs dalās ar tiem saviem insaitiem, un katram viņi ir pilnīgi dažādi un citādi, un visiem, un tas ir viss normāli un pieņemami un itīgi forši, un labākais ir, kad tu atkal var vienkārši runāt, klausīties smieklos, klausīties cilvēkos viņu pārdzīvojumos un saņemt to, ka, hei, mēs esam kaut ko tādu, man tagad asaras riešās acīs, jo šis ir tāds moments, ko es gāju pa tāds skaists dāršs, kurš staigāt ir, un šī ir tā lieta, ko es atcerēšos, tā kā, šis ir tas, es ierāmēju viņu, kā, šis ir tāds mans viens no dzīves tādiem highlightiem, jo būt ar sevi 10 dienas, saprast sevi, izdzīvot, iziet cauri, un tā kā, oh my gosh, es esmu tik bagāta, tik laimīga, tik vienkārši bagāta ar to, ka es to varu izdarīt. Un es domāju, jā, ka tas, protams, tādā iekšējā fošā ego sajūta, ka tu esi izturējis 10 dienas. Un tas ir tāds yes, ritīgais sev. Vā! Un tad tie tādi aha un insaiti varbūt, kas bija ļoti, ļoti interesanti tādā ziņā, ka bija tāds pēkšņi, tādi zipšņi ar pagātnes, ko no sākuma bija nenormāli daudz idejas, un vienkārši fantastiskas idejas, par kurām es arī droši vien pastāstīšu, tā ka es mazliet atgūšos no tāda klusuma, wā, un tad man būs tāds, mā, gribu izstāstīt visas tās idejas, un pierakstīt. Bet bija tādi pagātnes zipšņi, kuri vienkārši uzzipsnī, un tev kaut kāds rodās tāda skaidrība par to situāciju, un skaidrība par to, ko tu tur darīji, kā tu esi turpinājis savā dzīvē kaut ko darīt, un kā šobrīd tu varētu kaut ko no tā izmainīt, lai tas būtu citādāk. Un tāda tiešām ļoti skaidri. Bija situācija par attiecībām, kuras, es domāju, es kaut 3 dienas, man liekas, mocīja, un beigās nonāca pie, teiksim, vai grupi, laikam, ahujenā rezultāti priekš sevis. Arī varbūt padalīšos vēlāk. Jo šobrīd ir tāds, viss ir baigi svaigs un baigi tāds arī sensitīvs un gribas vēl tā par sevi. Jā, tādi baigais jāpadomā par kaut kādu, es teicu par to aha momentu, par to elpu, par ķermeni, par to, kad atkal tu vari vairāk. Protams, tās visas lietas, ka tu celies 4, tev ir brokastis 8:30, pusdienas 11:00, un pēcpusdienā ir tikai tas tējs un 2 auglīši. Un tu esi visu laiku uz tādu vieglu ēdienu, kas tev, protams, tā, ka tev kaut kas triggero, tev triggero 10 reizes vairāk. Un viss šis atkal tas ir pieredzes līmenī, jo vienīgais, laikam, viss lielākais, ko es paņemu vienkārši atkal un atkal ir pieredze tādā ziņā, es eju un pieredzu to ar sevi, nevis filozofēju un runāju. Un tad tā pieredze par tiem momentiem atkal, manējie momenti, manējās kaut kādas pagātnes domas, situācijas, pareflektējot uz šobrīdi un atkal skatoties, ko es gribu nākotnē, tad tie ir tādi jau wow momenti, bet par tiem laikam vēlāk. Un jā, padomā, kas vēl bija pie jautājumiem. Ja gribas atrast šo, viņa sauc Vipassana, kā es teicu, var pastīties vienkārši centrs apkārt pasaulē 10 dienas. Braucat, skatieties bez ekspektācijām, bez domāšanas, ka tev būs tāpatām kā man, vai tev būs labāk, vai tev būs sliktāk. Katram tā ir individuāla pieredze. Un katram, es teiktu, protams, ka tā ir vajadzīga, tāpēc, ka, manuprāt, lielākā dāvana, ko tu vari sev iedot, ir iepazīt sevi. Un klusumā sēdēt ar sevi ir iepazīt sevi, tāpēc, ka tev vairs nav tie ārēji objekti, uz kuriem tu vari reaģēt, cilvēki, kuriem tu vari pasmaidīt, vai kurš tev uztaisīs validāciju par to, ka tu šodien labi izskaties, un tad tu varēsi visu dienu priecāties. Tu būsi ar sevi, starp cilvēkiem, varbūt jutīsies vientuļi, varbūt atstumti, varbūt nezinu kā, bet tu sastaps to savu pusi, tu sastaps tās savas
domas un savas lietas. Un, protams, ir cilvēki, kas arī aizbrauc prom, un es pilnībā saprotu. Tās pirmās trīs dienas, kad tev moka, tās visas tās domas, kuras tu saproti, kas tās pruņķībā un kāpēc viņas ir manā galvā. Un vieglāk ir aizbraukt labāk kaut kur prom, tur, kur es varu ieslēgt YouTube, kur es varu lasīt grāmatu, klausīties mūziku, kur man nav jādomā. Kur man nav jāsako, kur man nav jājūt sevi, jājūt savu ķermeni. Un jāstarp citu, es uzskatu, ka es savu ķermeni diezgan labi jūtu un apzinos. To man ļoti, ļoti daudz jogas prakse atnesa, bet, ja es atceros sev pirms tam un es iedomājos, ka cilvēks, kurš nejūt savu ķermeni, kurš nav tā, viņš nejūtās ļoti kontaktā ar savu ķermeni, plus vēl tās šausmīgi daudzās domas atbrauc uz šo, viņam tas ir ritīgi bomba pa galvu. Un tāpēc, ja tu arī ja tu jūti, ka tev ir baigais tāds starp ķermeni un ķermenis prāts un viss tāda baigā distance, tu nejūti, vai tu ritīgi cīnies ar tiem abiem, tad es domāju, ka šī prakse ir kaut kas tāds, ko noteikti var ņemt un mācīties un izbaudīt tās 10 dienas un tad skatīties, dar tev nedar, izmest miskastē turpināt. Es esmu nolēmis turpināt un es domāju arī no rītiem vispār taisīt kopā kluso sēdēšanu. Mums būs mazais čatiņš no tiem, kas praktizē, bet ja arī tev gribēs kaut ko pamēģināt, tas nebūs, tur es neko nemācīšu. Tas būs vienkārši Zooms, kur būs ieslēgts visiem bildītes, lai mums ir tas accountability sēdēt klusumā un nekustēties, neknosīties un neskriet prom kaut kur, tad, kad mums kaut kāda doma rodās galvā, bet tomēr praktizēt un iziet cauri tiešām atkal tai pieredzēji, ka es to izdaru priekš sevis. Un jā, jo mums ir tagad divreiz dienā vajadzētu praktizēt. Šodien vienreiz ir bijis, redzēs, kā vakarā būs dziesmu svētku laikā, varbūt ka var lidmašīnā. Jā, lidmašīnā man būs stundi, un zinīgai, tā kā noteikti to var izdarīt. Un tā kā paldies, ka jūs esat, ka jūs sekojat, ka jūs jautājat jautājumus, tie, kas tur bija vēl papildus jautājumi, un tie, kas vēl sabirs, varbūt vēlāk, tad es par tiem izstāstīšu atkal kādā nākamajā video. Vēl viena lietiņa ir, ka es pārslēdzos vairāk uz angļu valodu, šur tur vēl patulkošu, bet es ceru, ka jūs man piedosiet, es ļoti ilgojos pēc plašās pasaules, es tiešām jau gadu domāju par to, ka es gribu atkal atpakaļ uz angļu valodu, jo oriģināli man konts un viss bija angļu valodā, bet es sabēršu ļoti daudz meditācijas un viss kaut kādas lietas YouTube kanālā, pa laikam būs jums regulāri video un protams, ar mani vienmēr var strādāt latviski, angliski, tas nekas nemainās, ja tev gribas privāti strādāt, tad īstenībā tagad augustā, septembrī pieņemu uz tādām 3 mēnešus uz manas programmām, kur mēs intensīvi pastrādājam ar taviem mērķiem, taviem sapņiem, tavām lietām, bet mēs ņemam tādā, kā arī šeit bija tas interesantais, un es gribu tiešām pārbaudīt šo, bet kā viņi teica tev, tagad tu strādā šo meditāciju, viņa psihosomātiskajā līmenī strādā tādā ķermeņa, ka tev vecais izstrādājas ārā tieši caur šīm ķermeņa reakcijām. Un tas ir kaut kas, ko es gribu vēl papētīt, bet tas ir arī kaut kas tāds, ko es saprotu, kad es parasti jau tā patām dodu saviem klientiem, bet dot vēl vairāk, dot vēl stingrāk un tiešām tā paņemt mazliet pie čupčika. Un varbūt tā labi armijski piespiest arī uz šādām praksēm, lai tomēr ir tas rezultāts ātrāk, lai kaut kas pārstrādājās. Un lai nav tikai šis intelektuālais, ja, kur citreiz coachingā vai kaut kādās sarunās, tas aiziet ļoti, ļoti intelektuāli, ja, tā kā lai jums ir ritīgi tāda pieredze. Tā kā arī par to, ja tev gribas, tad vienkārši atraksti. Un jā, un tiekamies gan jau kādā nākamajā video, nebūs tā, ka es galīgi no latviešu vidas nepazudīšu, bet tagad iešu ierakstīt to pašu angliski, un angliski ierakstīšu mazliet arī salīdzinājumu ar Sadguru 7 dienām klusumā, jo man liekas, tas būtu tāds interesants arī citiem dzirdēt. Tā kā droši arī to paklausies. Un paldies, ka tu esi. Lai tev fantastiska diena, lai šis tev iedvesmo. Paskatīties Vipassanu, paskatīties, varbūt pierakstīties jau uz kaut kādu kursu, ja tu pierakstīsies, noteikti atrakst man vai ierakst komentārā. Es ļoti priecāšos par tevi. Un neuztraucies vienalga, vai tu pabeidz, vai tikai iesāc, vai ļauj sev vienu, vai divas, vai trīs dienas. Tas tāpat tām ir fantastiski, ka sev iedod par tik daudz laicību. Tā kā. Čau!